Labrīt. Šodien plašāk sabiedrība tiks iepazīstināta ar Domnīcas Certus prognozi par demogrāfijas tendencēm Latvijā līdz 2030. Gadam. Tajā modelēta arī ārējā un iekšējā migrācija, ko ietekmē ekonomiskie faktori, proti ienākuma atšķirības. Pētnieki uzsver, ka vispār zināmais drūmais un bezcerīgais stāsts par demogrāfiskajām izmaiņām Latvijā pēc 91. Gada ir pārāk vienkāršots. Dažos aspektos optimismu esot vairāk nekā starptautiska organizācija, piemēram, ANO vērtējumā. Kaut vai aplēsēs, ka ekonomiskās atšķirības starp Latviju un pārējo Eiropas Savienību samazināsies. Lai uzzinātu vairāk par demogrāfijas tendencēm, esam aicinājuši uz sarunu Domnīcas Certus vadītāju Vjačeslavu Dombrovski. Labrīt. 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 Sāksim ar tiem faktiem. Kas liek apšaubīt, kā minēja, drūmo un bezcerīgo stāstu? Kas tad tie ir? Kāpēc jūsu modelēto Domnīcas skaitu līknes ir optimistiskākas nekā, piemēram, Eurostat vai ANO salīdzinājumā? Iedzīvotājs skaits ir divu tendenču kopsumma. Pirmā tendenča ir dabiskas tendences, proti starpības starp dzimstību un mirstību. Bet ir arī otra tendence, kura bijusi īpaši nozīmīga pēdējo jau var 20 gadu laika, un tā ir ārējā emigrācija. Un tā parasti netiek modulēta, kad ar to nodarbojas tādas organizācijas kā ANO Eurostat. Jeb tas tiek modulēta, jeb skaties, ka viss būs nākotnē, viss būs tā kā iepriekš. Mēs esam izveidojuši citu modeli, kura, kā jau bija pateikts, modelē šo gan ārējo migrāciju, gan iekšējo migrāciju, skatoties uz ienākumu atšķirībām. Un, starp citu, vakardien bija tāds pirmā diena, kad mēs varam arī notestēt, kā izskatās mūsu prognozes, salīdzinot ar CSB paziņot iedzīvotāju skaitu. Un bijām ļoti gandarīti redzēt, kā piemēram attiecību uz Rīgu un Rīgas rajonu, mēs esam kļūdījušies tikai par 40 cilvēkiem. Un mēs kopumā esam diezgan precīzi noprognozējuši to, kas notiks gan Latgalē, gan piemēram to, ka iedzīvotāju skaits samazināsies diezgan būtiski visas reģionālās pilsētas, izņemot Jelgavu un tā tālāk. Nu, ja tik precīzi ir tā prognoze, ka tiešām vakar centrālā statistikas tiks pārvalde nāca klajā ar paziņojumu, ka par 19 tūkstošiem cilvēku visā Latvijā ir mazinājies iedzīvotājs skaits un jā, diezgan liela loma tur arī šeit aizbraukušajiem. Bet ja ir jums izdevies precīzi noprognozēt, tad mazliet dziļāk ieskatlūdzu sniedziet, kādu aina zīmējas tuvākajiem gadiem. Aina ir sekoša. Mēs, protams, ka mēs nesavām nekādu brīnumu. Brīnums nenotiks. Proti, iedzīvotājs skaits samazināsies īpaši reģionos. Rīga un Rīgas reģionā tas pieaugs. Bet pirmā kārta šis samazinājums nebūs tik nozīmīgs, kā to iezīmē iepriekš. Proti, mēs uzskatām, ka uz 30. Gadu mēs stabilizēsimies apmēram ap kādiem 1,9 miljoniem cilvēkiem. Nu, salīdzinājumu, piemēram, Eurostat uzskatā, ka tas būtu tuvāk 1,6 miljoniem cilvēkiem. Un trešais, mēs rādām, ka šo tendenci ir iespējams amortizēt. Proti, iepriekš diskusija par demogrāfiju vairāk fokusējas uz dabisko elementu, un veicināt dzimstību ir ļoti grūti. Varbūt tas ir visgrūtākais, kas ir vispār pasaulē, ir ietekmēt cilvēku lēmumus par to, vai laist pasaulē bērnus vai nē. Nu, tikai ietvaru radīt labvēlīgāk. Salīdzinājuma, jā, salīdzinājuma, ietekmēt ienākumus, nu, jūs neticēsiet, bet ir daudz vienkāršāk nekā ietekmēt to pirmo lēmumu. Un, piemēram, mēs varam pateikt, ka lūk, mēs modelējam ar bazes scenāriju, kur iekšzemes koprodukta izaugsme katru gadu ir 3%. Ja tā būtu par 2% punktiem augstāk gada, tad mēs varam pateikt, ka 30. Gada Latvija būtu par 50 tūkstošiem cilvēkiem vairāk. Tas ir tā kā divas Valmiera pilsētas. Jūs minējāt, tātad, jā, tiešām dzimstība ir tāds viens no grūtāk ietekmējumiem faktoriem. Savukārt cilvēku migrācija, kustība, tā ir jau tā kā vienkāršāk ietekmējama. Salīdzinoši. Nu, salīdzinoši, jā. Nesen kādas aptaujas dati liecināja, ka Latvijas sabiedrība ļoti negatīvi noskaņota pret citu valstu iedzīvotāju, nu, kā piemēram, darba spēku iebraukšanu Latvijā. Bet vai mēs vispār varam iztikt bez šiem cilvēkiem? Šeit nav īsas atbildes. Jā. Es uzsvertu divus punktus no vairākiem citiem. Pirmais. Es domāju, ka mums ir tomēr morālais pienākums ir priekš tiem cilvēkiem Latvijā, kas meklē darbu, bet nevar to atrast. Un tādu joprojām ir ļoti daudz. Latgale gandrīz katrs piektais. Jā. Tas ir pirmais.
Otrais, es tos cilvēkus tagad, kas ir noskaņoti pret imigrāciju, es aicinātu padomāt par sekojuši. Mums jau šogad sākas, var pateikt, tāds bums būvniecība. Mums nāk divi ļoti veļienīgie projekti būvniecība – Rail Baltica un dzelzceļa elektrifikācija. Tas ir diezgan liels sloks uz tieši būvniecības nozari. Atcerasimies to, kas noticies 2006. Gada, 2007. Gada proti. Ja ir pārāk liels pieprasījums pēc būvniekiem, tad tas, kas notiks, ir izmaksas pieaugs, un nodokļu maksātāji vienkārši samaksās vairāk par nu, faktiski vienu un to pašu darbu. Tas būs tas, kas notiks, ja šī problēma ar darba spēku netiks atrisināta vismaz konkrēti būvniecības sektorā. Un tad mēs varam iet tālāk. Mēs varam paskatīties uz tādiem sektoriem, kā piemēram informācija tehnoloģijas. Ja? Mums tagad pasaules aina ļoti mainās, ja, piemēram, IT uzņēmumi parasti izvēlas nu, viens no lokācijas kriterijiem ir būtu tuvāk pie talanta, pie darba spēka. Bet runāt par austrumiem, tas tagad ir daudz grūtāk, jo nu, ģeopolitiska situācija ir mainījusies. Tāpēc starptautiskās IT kompānijas būtu ļoti ieinteresētas, piemēram, izvēlēties lokācijas vietu tur, tā ir vieta, kurā spēs kaut kādā veidā piesaistīt to talantu no blakus esošam valstim. Tāpēc mēs, piemēram, runājam par augstākās izglītības ekspertu, kas ne tikai var dot pienesumu pat par sevi. Nu, piemēram, mēs savā laika bijām reķinājuši, ka, ja līdz 2020. Gadam izdosies piesaistīt 18 tūkstošu ārvalstu studentus, kas ir diezgan iespējams, tad katru gadu tautsaimniecībai tie būs ieņemumi 3,5 miljārda eiro apmēram. Ja. Nu, tad viena lieta, bet šobrīd ārkārtīgi būtiska ir šis cilvēku kapitāls, migrācija, ko mēs varam dabūt klāt arī, bet ja runājam vēl par atalgojumu atšķirībām, kur izlīdzināšana arī tā skaitā centriem un reģioniem ir jūsu domnīcas minētajā pētījumā, vai tā nav tomēr tāda nu, tā kā teorija skaista, ka reģioni var būt atalgojuma ziņā izlīdzināt ar centriem, ņemot vērā to, kas, kā mēs redzam, objektīvi pašlaik notiek gan par infrastruktūru, gan par tiem pašiem cilvēku resursiem, domājot, ka vienmēr vairāk atalgot tik un tā būs cilvēki tuvāk metropolēm. Pilnīgs izlīdzinājums tā, protams, ir pilnīga utopija. Tas nav iespējams. Bet, tomēr, mums tas atalgojuma atšķirības ir ļoti krāsas. Piemēram, mēs radam, kā, ja izdosies šo atšķirību kā tādu samazinātu spūsu, Nu, protams, piemēram, ja starpība starp atalgojumu Latgalē un Rīga būtu uz pusi mazāk, tad 2030. Gadā Latgalē būtu par nu, apmēram vienu Rezekni vairāk. Bet tas taču nav tikai lineārs, mehānisks atalgojuma palielinājums. Tas iet kontekstā noteikti ar visu, ko es arī pieminēju, infrastruktūru, pakalpojumu, sniegšanas iespējumu, nepieciešamību. Tā ir skaitā, jo izglītība, jo celt atalgojumu, ja nav pieprasījuma, nu, arī īsti nav Mēs loģiski. Mēs vairāk, protams, ka diezgan ilgi runāt par to olas un vistas problēmu, ja, bet es tomēr to infrastruktūru liktu tādu faktoru kopumā, kura dēļ, nu, kas paaugstinātu dzīves vides kvalitāti. Un pašvaldības, manuprāt, pārāk daudz domā par dzīves vides kvalitāti un maz domā par to, ar kur cilvēki strādās un kādu atalgojumu viņi saņems. Rezultāti mums ir nu, pašvaldības, kuras ir investējušas ļoti daudz visas sporta hāles, veloceļiņus un tā tālāk, bet tomēr redz, ka cilvēki aizbrauc. Kāpēc? Tāpēc, ka neskatoties, ka veloceļiņš kā tāds neradīs darba vietu. Kur ir šeit saskatāt atbildības proporcijas starp pašvaldību un starp centrālo vāru tomēr arī? Un ko valdība var palīdzēt, lai tā ola izšķiltos, ja mēs par visu nolu runājam šajā metaforā joprojām? Patiesībā ir pa vidu, un vainīgi ir abi, protams. Jā. Mums tas, ko var izdarīt, mums ir diezgan kropla nodokļu sistēma, kur pašvaldību ieņemumi lielam ir atkarīgi no tā, kur cilvēki deklarējas, kur viņi dzīvo. Jā. Tāpēc pašvaldībām ir interesantāk, vai cilvēki deklarētos pie viņiem kā dzīvi un nevis par darba vietu. To var mainīt. Var mainīt ieņemumu sadalījumu arī balstoties uz to, kur cilvēki strādā, kur darba devējs deklarē, kur viņi strādā. Tas ir viens. Otrais, mēs uzskatām, ka atslēga atalgojuma reģioniem ir ārvalstu investīcijas tieši apstrādes rūpniecība. Un nu, ir mērķtiecīga politika, kā to var izdarīt, kur atslēga ir reģionālās industriālās zonas. Bet šeit arī jāsaprot, ka reģionālās industriālās zonas var būt visticamāk tikai pie lielajiem reģionu pilsētām. Nu, mazais novados tas diez vai būs racionāli.
Jūs tikko minējāt šobrīd diezgan kropla nodokļu sistēma. Pavisam, pavisam īsi, jo mums saruna strauji stojas izskaņē. Viss tas, kas šobrīd, visas sarunas, kas notiek par nodokļu reformu un tas arī domstarpības, kas šobrīd ir uzvirmojuši jau īpaši ar veselības aprūpes finansējumu, bet arī ar citādiem dažādiem aspektiem. Vai jūs redzat, ka šobrīd Finanšu ministrijas piedāvājums šo kroplumu izlabos? Ja mēs runājam, ka šī demogrāfijas pētījuma konteksta varēs, mēs sākam, ka, ja izdosies palielināt IKP izaugsmē, kad par 2% punktiem, tas nozīmē, ka Latvija būs par 2 valmieram vairāk 30. Gada. Attiecībā uz nodokļu reformu, Latvijas banka sāka, ka saskaņa ar viņu modeliem, ja ieviesies šo nodokļu reformu, tad IKP izaugsmē būs par 1% vairāk. Jā. Tad, iespējams, tas nozīmēs, ka mums būs, ja ieviesis šo reformu, būs par 1 valmieru vairāk. Nu, ļoti rūpja un 30. Gada. Tad šeit skaidrs, ka jo augstāks IKP izaugsmes temps, jo mazākas atšķirības starp Latviju un Eiropu, un jo vairāk iedzīvotāju paliks Latvijai.